Sveiki, man draugi, esmu Taifons. Draugi, jums visiem sūtu sirsnīgus sveicienus, cieņu un mīlestību no jaunas dienas. Šodien nolēmu atkal sākt šo video ar saviem lauvām. Paskatieties uz viņiem, mašallah, maniem lauvām. Atvainojiet, ka vakar nevarēju ievietot video, draugi, bija ļoti stipras lietus. Patiesībā arī šodien līja, tāpēc domāju, kamēr lietus ir mitējies, ātri uzņemšu jums video. Kā jūs atceraties, pēdējo reizi mēs nodarbojāmies ar metināšanas darbiem. Lietus dēļ tie darbi arī apstājās. Puiši, nomierinieties mazliet. Paskaties uz šo karosu plecu un muguru, redzi? Mašallah, paskaties uz šo lauvas plecu un muguru. Mans dēls ir gluži kā bodybuildingis, tiešām paskaties uz to. Wow, wow, wow. Par tādu harismu galvu vadot. Īstais tēva dēls. Vai lai iedot tev motivāciju, Gekan? Ko viņš saka, dēls? Ko viņš saka, dēls? Ko viņš saka? Mani lauvas, šie ir īsti vīri. Viņi ir vīri. Mašallah jums, man lielie bērni, mašallah jums. Nātaša meitiņa, ko viņi saka? Nāc, Nātaša, nāc šurp, nāc pie manis, man skaistā. Ko viņi saka, meitiņa? Paga, paskatīšos. Labi, mierīgi, Aleks, mierīgi. Nu, bērni, kāda mums šodien tēma? Šodien es likšu priekšplānā Odinu tēti. Kopš Odins atnāca, parādījās slimība, un viņš palika ļoti fonā. Es domāju, ka vajadzētu mazliet parūpēties par šo Odinu. Ar Gekanu arī runājām, nolēmām viņu mazliet pasocializēt ar bērniem. Mēģināsim viņu izlaist dārzā vai kaut kur ārā, tas būs mazliet sarežģīti. Vispirms mazliet pasocializēsim. Tagad Dēde ir ārā, Apollo ir ārā, divi riskanti suņi. Pamēģināsim, paskatīsimies, vai varēsim viņus saprasties. Bet visticamāk es piesiešu Apollonu, jo Apollons uzbrūk, draugi. Es neriskēšu. Šodien mūsu tēma ir Odins. Mans lūgums jums, lūdzu nenosodiet man iepriekš. Lai atbalstītu būtu lieliski, ja nospiestu patīk šim video, abonētu un atstātu komentāru. Jūsu patīkuma komentāri man ir ļoti svarīgi. Nelieciet man vilties, izdariet ko jauku, neesiet slinki, atbalstiet, uzspiediet patīk, draugi. Nu, vai lai izsaukt Karlos? Vai izsaukt Karlos? Vai Karlos nāks, jā, vai nāks maz briesmonīts dēls? Es izlaidīšu Hektoru. Tagad skaties, šis ir Karlos. Es mīlu Hektoru, skaties tagad. Es tūlīt samīļošu Hektoru, skaties. Aleks, palaidnīgais Aleks, skaties, tagad es samīļošu Hektoru. Skaties uz Karlos tagad. Hektor nāc. Hektor nāc. Nāc, Hektor nāc. Tu filmē Karlos, vai ne? Redzi, viņš trako, viņu mīl. Dēls, kāpēc jūs nevarat sadalīt viens otru, jā? Hektor, vai viņš tev apskauž, dēls? He, mans lauva, mašallah manam dēlam. Vai šis trakais apskauž manu lauvu? Brāli, Kana Korso suņi ir, zini, ļoti pieķēries savam saimniekam, ļoti uzticīgs, ļoti pieķēries savam saimniekam. Viņi ir arī lieli, bet dvēselē kā bērni. Viņi greizsirdīgi, nevar dalīt savu saimnieku. Ja tu saki, lai viņš būtu palaidis, neklausītu mani, būtu traks un duls, tad jāņem tēviņš. Ja tu gribi, lai viņš būtu gudrs, klausītu tevi, būtu mierīgs, tad jāņem mātīte. Protams, izņemot Asilu. Mūsu Nora un Zeina ir gudrs, bet Asils ir mazliet palaidnis. Vai ne, Asil? Laižam tev arī vaļā, Asil. Bet varbūt Asils tagad sāks ķildoties ar Odinu? Jo, es skatījos iepriekšējo video, Tonijs neko nedara, bet šis trakais uzreiz uzbrūk Tonijam, draugi. Asilam arī ir drosme, paldies Dievam. Ar Karlos kopā viņš uzvilkās. Hektors tēti, laižam arī Zeinu vaļā. Nāc šurp, Zeina. Kur ir mana skaistpula? Nāc. Nāc, Zeina, nāc. Zeina kundze pēc dzemdībām arī diezgan notievēja, draugi. Pēc dzemdībām tas ir normāli. Tagad mēs viņu labi barojam, vai ne, meitiņa? Es cenšos, lai mana lauva meita pieņemtos svarā. Hei, Zeina! Daudzi ļoti interesējās par Zeinas mazuļu stāvokli. Nu, draugi, ejam tālāk. Gohan nāc. Ar Zeinas mazuļiem mums gadījās neliela neveiksme. Kopumā viņi tāpat daudz nedzemdēja. Mums bija 4 mazuļi, diemžēl visus 4 viņi saspiestus uzgūlusies virsū. Sākumā uzgūlās vienam, pēc tam vēl vienam. Tagad naktī tu nevar būt blakus sunim, es arī guļu naktī. Naktī nevar izsekot, dienā nekas nebija. Bet naktī viņi uzgūlās virsū un saspiestus visus mazuļus. Tad mēs, diemžēl, zaudējām mazuļus, nebija lemts. Kaut būtu bijis lemts, mēs ļoti cerējām, bijām iecerējuši gan Hektoram, gan viņai. Nu, nesanāca, draugi. Cik skaisti, mums bija 2 zili un 2 melni kucēni. Tagad šie Keina Korso un Rottweilers suņi bieži nejauši nospiež savus kucēnus. Kā tas notiek? Viņi uzguļās saviem kucēniem, to nepamanot aiz neuzmanības. Rottweiler un Keina Korso suņi to dara bieži. Ar Zeinu mums arī gadījās tāda nelaime, brāli.
Reina, kas notiek skaistā? Mana lauva meiteņa, maz šallak tev. Es sabrīnoju tavu cēlumu. Nu, Gokan, viens cilvēks bija uzrakstījis komentāros, tas mani saniknoja, zini. Nāc, zini, ko viņš bija uzrakstījis? Ko viņš bija uzrakstījis? Viņš teica, kad Rokijs pirmo reizi atnāca, viņš bija tik kopts, bet tagad paskaties, kāds viņš ir. Viņš teica, suņi ir ļoti nehigiēniski. Viņš teica, suņi balinātājā, jūs dodat viņiem balinātāju? Viņš teica, suņi dzer ūdeni ar balinātāju. Nu, ūdeni ar balinātāju, mēs to bijām ielikuši tajā katlā. Tieši tā. Viņš bija atstājis tik muļķīgu komentāru. Tagad paskaties, dažus cilvēkus Dievs ir radījis tā, ka dažiem galvas strādā, dažiem nē. Nav tā, ka visiem būtu jādomā. Labi, Dievs tā ir radījis. Ko tu dari šajā gadījumā? Nezinu. Tu centies attīstīt savu prātu, pieliec pūles, dari kaut ko. Tagad Rokijs atnāca no mājām, vai ne, Gokan? Vai suns, kuru tur mājās, ir tāds pats kā suns, kurš šajā dārzā saskarās ar dubļiem, zemi un ūdeni? Nē, brāl. Vai tas nav loģiski, vai ne? Nē. Piemēram, tagad Izabela ir mājās. Paskaties uz Izabelu tagad. Viņa ir pavisam balta. Pavisam balta, tīra kā kokvilna. Kāpēc viņa ir tāda spalva? Bet ja viņa tagad būtu šeit, Kāpēc nav? Jo viņi ir mājās, vai ne? Nu, ja tagad viņa būtu šeit, vai tad būtu labi iet dubļos un paskaties nofilmē Natāšu? Visur ir dubļi. Kāpēc? Jo tas ir dārs. Pieņemsim, ja es šo lietus mēteli neuzvelku. Kas notiek ar manām drēbēm šeit? tās kļūst dubļainas. Tās kļūst dubļainas. Kāpēc? Tagad es viņai skaidroju, viņas saprotamā valodā. Pa zilbēm, saprati? Tagad viņas smadzenes to nesaprot. Viņa pieskarsies dubļiem, tagad tas suns ir konteinerā. Lai izietu ārā nokārtoties, noteikti atkal ies tajos dubļos. Sasmērējās vienreiz, otrais jau nebūs tas pats. Tieši tā. Kāpēc mums vispār jālai ūdens no traukiem ar balinātāju? Kāpēc mēs vispār mērcējam traukus balinātājā? Izcēlās slimība, vīruss. Vienīgais risinājums šai slimībai ir balinātājs, lai iznīcinātu mikrobus, nekas cits. Turklāt tas netiek turēts tur 1 vai 2 dienas. Katru dienu tas tiek atjaunots no jauna. Pat ja tu to izdarīji, tas jau tāpat stāv balinātājā, bet mēs taču neņemam to ārā no balinātāja un neliekam suņu priekšā. Mēs to vēlreiz mazgājam ar mazgāšanas līdzekli, lai balinātājs smaka būtu pazudusi. Nu tā tas ir. Nu vismaz trauks tiek iztīrīts, mēs to izņemam, mikrobi tiek iznīcināti, mēs to mazgājam ar mazgāšanas līdzekli un tikai tā dodam. Nu, mums taču ir prāts, loģika, mēs neesam muļķi. Un tad, kur ir balinātājs? Pie ūdens dzeršanas tvertnes. Vai tad suns ir muļķis, lai dzertu ūdeni, kas smaržo pēc stipra balinātāja? Vai dzertu no tvertnes, vai dzertu no ūdens, kas ir uz grīdas? Suns jau neiet un nemeklē veikalā ūdeni vai attīrīt ūdeni. Viņš dzer dubļainu ūdeni. Tāds ir suņa raksturs. Kāpēc, lai suns dzertu kaut ko, kas smaržo pēc stipra balinātāja? Ceturtkārt, higiēna. Vai šī ir slimīca? Mēs jau katru dienu visu mazgājam ar balinātāju. Būrus, guļvietas, visu tīram. Ko vēl varam darīt higienas labā? Zini, kā tas ir? Brāl, Pagaidi, paskaties, tas ir tā. Tagad mājās kāds tur vienu kaķes tev saka, un no turienes dod padomu. Šeit ir 80 dzīvnieki. Kazas, vistas, osu, busu. Šeit tagad ir 0 grādi, piedodiet. Mums jau viss nosalis no augstuma. Pat šādā augstumā mēs tīrām būrus. Neskaties uz mūsu bērniem, man tagad pirksti, ausis, deguns sals nost. Bet atkal, bērnu dēļ. Tu tur sēdi mājās, siltumā, ieslēdz dabasgāzi, silti. Ja pateikt kaut ko saprātīgi, labi, higiēna. Kas tad ir, dēls, tā higiēna? Vai šī ir slimnīca? Kas vēl te varētu būt? Ko tu domā? Kas šī vieta ir? Vai šī ir valsts atbalstīta iestāde? Cik cilvēku šeit strādā? Nu, cilvēki kādā stāvoklī rūpējās par suņiem, bet šitā mūsu vieta nepatīk. Nu, ārēs skriendēls. Kas vēl varētu būt? Mēs te rūpējamies par suņu veselību. Nāc. Nepārprotiet, es esmu atvērts kritikai, bet viņš to saka mani noniecinot. Ko nozīmē? Mazliet izglītojies. Mazliet izglītojies, brāli. Viņš man atvainojas, saka, ka es neko nezinu, vai tā nav taisnība? tieši tā. Es sapu to pieklājīgā valodā. Tad, lai es tevi nolamāju un saku, nepārprot mani, vai tad tā varbūt nevar? Nu, cieniet taču mūsu darbu. Nehigiēniski, jā? Vai tu savu māju katru dienu mazgā ar balinātāju? Tās vietas, kur tie dzīvnieki guļ katru dienu, tiek mazgāts ar balinātāju. Trauki tiek dezinficēti ar balinātāju, lai iznīcinātu mikrobus. Vai tu to dari savās mājās? Pat šajā ziemas dienā viņš pat māju neuzkopja. Viņš neko netīrīs, sēdēs mājās vai tad nāks un ņemsies par šo dubļiem. Muļķības, vienkārši skaudība, nenovīdība. Zini, ko tur viņi patiesībā darīs? Viņi atnāk šurp šajā augstumā, 10 dienas dzīvo šajā netīrībā, dubļos, augstumā, šajā troksnī. Un tad es viņai parādīšu, kas te ir kas. Nē, brāli, viņa nesals. Es tikai gribu redzēt, redzēšu, ja vien viņi atnāktu.
Ja kāds man turpmāk dos padomus par tīrīšanu, brāli, raksti man Instagramā. Ar padomiem vien tā nekas nesanāk. Nāc šurp, izdari to tīrīšanu, ko saki, un es teikšu tev, malacis. Tad arī bērni jutīsies labi, vai nav tā? Tieši tā. Nu tad nāc un izdari tagad. Prāts ir arī man, prāts ir mums visiem. Nāc un izdari tad. Izdari kā pienākās. Saka, aha, šādi tas darāms. Bet nu paliec arī 10-15 dienas, paliec tās 10-15 dienas, lai redzam, kā tu dari to 15 dienas. Brāli, es katru gadu nāku šeit uz 10-15 dienām. Tu to arī zini. Tu esi šeit jau 3 gadus. Es katru gadu nāku, nekad neizlaižu. Es esmu šeit bijis gan ziemā, gan pavasarī, gan vasarā. Brāli, šīs vietas laiks ir ļoti mānīgs. Ne jau laiks šeit, laikapstākļi ir pavisam cita lieta. Viņš runā par šo atbildību. Vecīt, vakar šeit lija stipras lietus. Ššt, Odins! Vakar lija stipras lietus, un vakarā tas lija ļoti stipri. Tieši tā. Mēs dodam ēdienu tajā lietus gāzē. Vakarā vēl palika tumšs, pulkstenis bija jau 6:30 vai 7. Tajā lietus gāzē. Odins. Bet līst lietus, suns atnācis, atvainojos, izkārtojies. Viņi ir apčurājuši būros, motors darbojas būrī. Vai vēl vakar vispār bija motors? Līdz vakardienai pat motors nebija. Zini, es tev kaut ko pateikšu. Cilvēki domā, ka tas ir viegli, saproti? Viņi domā, ka tas ir viegli. Bet es šo dzīvi jau 10 gadus dzīvoju. Vai tas ir viegli? Odins, tēvs, Odins, nāc šurp. Draugi, nesaprotiet man nepareizi, es esmu atvērts kritikai. Bet, ja redzi, kāds ir tavs tonis, tad nevajag atņemt cilvēkam viņa nopelnītos, saproti? Tagad mēs izvedīsim Odinu ārā. Odins jau sāk uzbrukt Natašai. Odin! Kur ir Odina siksna, brāli? Odina siksna ir tur, brāli, bet viņš uzbruk mātītēm. Kad mēs izvedam Odinu ārā, visticamāk, tas būs ļoti bīstami. Odin tēvs, vai esi gatavs dēls? Tikai Gohan, kur ir Apollons? Mums vajag Apollonu piesiet, paga. Ja mēs Apollonu nepiesiesim, būs kautiņš Apollonu. Kas tas ir? Apollons, Nē, tas ir kaplāns. Nu, kur ir Apollons? Nāciet, draugi, atradīsim Apollonu un piesiesim viņu. Odin jau sāk uzbrukt pat kucēm. Cerams, ka šī būs video bez kautiņiem un trokšņa. Abi, mēs centīsimies pieredināt, cik spējam. Odins atnāca, slimības dēļ viņš vienmēr palika fonā. Pamēģināsim viņu mazliet socializēt, pieredināt, lai viņš varētu mierīgi pastaigāties un izklaidēties. Bet vispirms mums jāatrod Apollons. Apollons ir staigājošs drauds. Skai, nomierinies, dēls. Apollon! Nāc, Apollon! Paga, paskatīsimies. Brāli, vēl palika tie metināšanas darbi, tie mums ļoti uztrauc. Vai arī nāciet, parādīsim vietu pie vārtiem, Gekad. Mūsu durvis arī sanāca ļoti skaistas, draugi. Vēl nav pabeigts, vēl ir metināšanas darbi, lietus dēļ tie apstājās. Tagad jau aptuveni parādīsim jums, kā tas izskatās. Ļoti skaisti sanāca. Cerams, šodien pabeigsim, vai ne, Gekan? Cerams, brāli, ja tikai nelīs lietas. Paskaties uz šo ūdeni. Skaties, brāli. Šeit viss ir pārvērties par upi. Par īstu upi, pasties, kā ūdens te plūst. Augšā uz ceļa visi peļķi pilnībā nāk šur, draugi. Gekan, nofilmē lūdzu pie durvīm, paskatīsimies. Redziet, draugi, mūsu bīdāmās durvis vēl nav pabeigtas. Šeit vēl būs profils un viss pārējais jāuztais. Sīkās detaļas vēl tiks izdarīts. Pretī arī būs staps un viss pārējais. Bet šādi mums ir izdevušās skaistas bīdāmās durvis. Paldies manam brālim Gekanam par darbu. Kas vēl tiks darīts ar šo Gekanu? Brāli, lai tas tālāk neiet uz priekšu, apakšā pievienosim vienu dzelzs gabalu. Labi. Un šeit mēs arī piemetināsim vienu kāju. Tieši tāpat tu piemetināsi vēl vienu tādu pašu profilu. Tur mēs piemetināsim kāju, lai arī tas stabs būtu stabilāks. Lai tas nešūpotos. Pēc tam vēl šī stūra. Viņš piestiprina nelielu stieples gabalu. Tur stūrī mēs vienu stabu bijām uzlikuši nepareizi. To stabu noņemsim, atnesīsim un piestiprināsim šeit. Zem tā ieliksim vienu gabalu un darbs būs pabeigts. Pēc tam viss 2 metru vārti mums sanās ļoti skaisti. Tagad, kad rīt, lai kādu citu dienu vedīsim mājas mantus šurp, arī pārvietot būs vieglāk. Var atvērt un aizvērt. Bīdāmie vārti ir ērti, plaši, tīri, skaisti. Man patika. Labāk nekā parasti 1 metru vai 1,5 metru plati vārti. Šeit ir gan prāts, gan loģika cilvēkam. Tas daudz vairāk nodara. Un arī izskatās labi. Manuprāt, vizuāli tagad izskatās skaisti. Ja tu uztaisītu mazas durvis, kāda būtu atšķirība no suņa būra, manuprāt, šai vietai? Tieši tā. Vai tad tagad nav taisnība? Izskatīsies kā īsts suņa būris. Tas šeit piešķīra pavisam citu noskaņu. Nezinu, izskatās modernāk. Saprot, man patika, brāli.
Skaties, cik labi sanāca. Atver, aizver, dari savu darbu, ērti ieej, saproti, ko vēlies, piemēram, vai dīvāna komplektu ieved. Vai leduskapi ieved, ko vien vēlies, to var ieved. Lieto ērti un bez raizēm. Brālim tiešām zelta rokas, vēl nav pabeigts. Ja Dievs dos un lietas šodien mitēsies, tad beidzot pabeigsim, bet izskatās, ka lietas vēl joprojām turpinās, draugi. Tas mums mazliet traucēja darbā, tāpēc mēs darīsim tā. Ieiesim dzemdību telpā, tur ir slēgts, sāksim tās telpas remontu. Nu, kur tas Apollons pazuda, dēls? Izskatās, ka Apollons draugi kaut kur paslēpās, tas blēdis. Nu labi, nāciet, paņemsim Odinu. Pagaidi! Apstājieties! Draugi, tikko, kad izvadīju viņu ārā, mums bija neliels strīds, bet par laimi nekas nenotika. Es uzreiz visu izklīdināju. Odinbaba, ļaujiet man jums kaut ko pateikt, brāli. Kad viņš pirmo reizi atnāca, viņš jau tad radīja troksni, jūs zinat, bet tagad tas ir kā 10 reizes vairāk. Viņš jau pilnībā ir pieņēmis šo rajonu kā savu. Brāl, uz kuru viņš ir noskatījies, visi dzemdību telpa arī ir nemierā. Paldies Dievam, nekas nenotika. Dede, nē, tik tuvu, nu dēls, nē. Visi brāli, Odins, Gehāds mums Diablo nemaz neļaus aizmirst, es tev saku, labi? Tiešām, brāli. Nē, nemaz neliks ilgoties pēc viņa. Brāli tēls ir ļoti ass, uzmanies. Tieši tāds, kāds man patīk. Apstājies, dede. Es domāju, vai dede ar viņiem vispār varētu vienoties, bet dede pagaidām neko nav teicis, paldies Dievam. Šodien mēs atkal izvadīsim Odinu pa dārzu, mēģināsim visus pieradināt. Īpaši ar Aresu viņiem bija problēmas. Ares uzreiz metās uzbrukumā, viņš ir trāk. Ares uzreiz metas uzbrukumā. Fistīk, kas atnācis, Fistīk? Vai Odins ir atnācis? Brāli, bokseriem laikam tāda ģenētika ir. Jā, mūsu boksers. Bokserā vispār nav burta R. Nē, viņu maz nekautrēs, arī Šila bija tāda pati. Neskatoties ne uz augumu, ne uz stāju. Jūs neredzējāt, draugi, tajā brīdī es teicu Gakanam skrien ātri. Kad izgājām pa durvīm, visi vienlaikus sāka rūkt. Starp citu, es arī negaidīju, ka tā būs, bet brāli, Odins uzreiz uzbrūk. Sapratāt, bet pasties, dēdēm tagad neko neizdarīja, paldies Dievam. Un vēl trākās, Zeina arī uzbruka Odinām. Viņi arī izdarīja tieši to pašu. Zeina arī uzbruka, bet dēdi tagad ar citiem sadzīvo mazliet labāk. Es nezinu, kur Ares aizgāja, brāli. Es viņus visus tikko padzinu. Tagad vedīsim Odinu mierīgi pastaigāties, paskatīsimies, kā viņš uzvedās blakus pārējiem suņiem. Paskatīsimies, vai reakcijas ir nedaudz mainījušās salīdzinājumā ar pirmo dienu, vai arī tās ir tādas pašas. Vispirms aizvedīšu viņu pie mātītēm. Vai viņš uzvedās mierīgi? Reina. Vai tev patika Odins, Reina? Nāc šurp Odīna paša. Aizvedīsim arī pie Bēlas. Brāli, mums šis džeks ir jāsocializē. Bet dari to tā, nu dēls, tikai nečurā viņu ūdenī. Vai viņš čurāja ūdenī? Nečurāja. Tajā brīdī es viņu aizvedu. Nāc. Šo nevar vienkārši iemest, draugi. Tā tas nenotiek. Tas ir diezgan riskanti. Nē, tas nav iespējams. Tas uzreiz neapstājas, uzreiz metās iekšā. Tad tas uzvedās tieši tāpat kā mūsu diabls, mašallah. Jau tagad mana nākamā prioritāte ir Aleks. Jūs zināt, mēs gribējām to socializēt ar Aleksu. O, paskaties uz Marazu. Maraz uzreiz uzbruk. Maraz! Nāc, puika. Nāc, apstājies. Vienu mirkli. Odinam raksturu vēl īsti nezinu, jo viņi tikko iegādājos, brāli. Paga, aizvedīsim pie Čitira. Viņa raksturu arī. Izstāsta, ka Čitirs tūlīt uzbruks, bāc. O! Vai tu redzēji Čitiru? Čitira ir traka, viņa uzreiz uzbruk. Ļoti viltīgi. Izabela arī tāda pati. Gribēju teikt, ka viņi šo ieradumu ir pārņēmuši no saviem tēviem, bet viņu tēvi to darīja tieši tāpat. Viņš tāds viltības nedarīja. Viņi uzreiz pārgāja uzbrukumā. Nāc šurp. Hei, tu uzmobā! Patiesībā, ja mēs tā izdarītu, zini, ar to Aleksu. Ja noliktu blakus Odinu, nē, dēdi, nē! Paga! Hei, paga, apstājieties, paga, labi, nē! Mierīgi, Odins. Mierīgi, puika, nāc! Es pašlaik Odinu nemaz tādā pozīcijā nelieku. Šoreiz viņš uzbrūk. Ārā esošie viņam metās virsū, brāli. Skaties, redzēji, tagad Odins ir pievērsies Zeinapai, skaties.
Redzēji, bet pārstāj čurāt ūdenī. Pagaidi, puika. Zeina ir traka vai kas? Te Hektora apišienās, te Odinam. Tagad arī Odins uz viņu ir ieciklējies. Skaties, viņš no viņas nenolaiž acis. Laist ārā, zini, ir liela problēma, jā. Ārā nevajadzētu būt sunim. Vai viņa seja ir pilnībā siekalās? Tieši tā. Ārā nevajadzētu būt sunim, ārā. Nāc, iesim atpakaļ šeit, ejam. Ejam priekšā. Pagaid, paskatīsimies. Viņa prāts ir pie tā, paskaties. Redzēji, viņš pie tā iestrēga. Zeina viņam vispār nepatīk, viņš viņai uzbruks. Pagaidi. Viņš uzreiz sāka ķildoties ar Hektoru draugi. Ārējs kaut kur šeit bija, negodīgais ārējs parādījās. Uzreiz apvienojās ar dēdu, uzreiz uzbrukums. Pagaidi, paskaties uz Karlosu. Trakais Karlos. Nomierinieties, paskatīsimies. Gokan, tu ej mazliet ātrāk. Iziesim ātri cauri šeit. Apstājies, Odin, nomierinies. Nomierinies, dēls. Viņa prāts uzreiz ir pie tā brāl, pie Zeinas. Pagaid, Odin. Mazliet ataupojies, dēls, apstājies. Mašallah manam dēlam. Šis ir īsts lauva. Skaties. Mašallah manam lauvam. Lēnām. Kad viņš pirmo reizi atnāca, šis vēl neraustīja, tagad jau sācis svilkt. Zeina, beidz, meitiņ tu! Zeina, beidz! Brāl, mums jāizvairās no Āresa. Paskatīšos, vai tagad kaut ko teiks, paga. Zeina, nāc! Zeina, nāc! Zeina, nāc, meitiņ! Nāc! Odins parasti nemēdz kāp virsū mātītei. Viņš to dara tāpēc, ka Zeina tā izdarīja. Nāc, paskatīsimies. Es pat skai tūmā viņu nelaidīšu. Pagaid, paskatīsimies, vai viņš kaut ko teiks. Redzi, viņš neko neteica, vai redzēji? Zeina arī mašalla, bet viņas raksturs ir stingrs, brāli. Raksturs stingrs, drosmīga. Skai! Pie tevis nenākam, dēls. Kāpēc Taisons babu nav parādījies apkārt? Taison, nāc, Taison! Atvedīsim Odinu, vai arī darīsim tā, izlaidīsim viņu ārā. Aha, skaties, Āres ir atnācis traks. Āres ir ļoti viltīgs, brāli, ļoti. Viņš apvienojās ar dede. Paskatīšos. Nē. Uzgaidiet. Tagad, brāli, atnesīsim Odinu šeit, aizvedīsim viņu mazliet Gehana. Odins neaizbēgs, man neatstās mūs. Ielaidīsim viņu ārā, lai viņš mazliet pastaigājās. Cilvēki jau tāpat nav iespējams palaist dārzā. Odins, skrien, dēls! Skrien, dēls, lai izlādēs savu enerģiju. Lauvas gabaliņš, mašallah viņam, mašallah manam lauvam. Lai Dievs tevi svētī. Brāli, tie ir Rottweilers suņi. Skaties, lielisku šķirne. Rottweiler suņu lielākā daļa, nu labi, ne visi, bet viņu vispārējā rakstura galvenā iezīme ir sargāšana, teritorijas aizsardzība, saimnieka aizsardzība. Viņi ir ļoti pārliecināti par sevi. Viņiem ir tikai viena grūta puse. Tā kā viņi ir autoritatīvi suņi, viņi ir ļoti dominējoši. Viņus ir nedaudz grūtāk apmācīt nekā citas šķirnes, bet mana izvēle Rottweileru vidū ir mātīte. Kad viņi ir mātīti, tu vari viņu labi apmācīt. Tēviņi, nu katrs suns ir citādāks. Tēviņi ir nedaudz nopietnāki, viņi mēdz būt nekaunīgāki. Odins, cik labi tu izskaties starp zālēm? Mašallah, mans lauvā. Odin arī ir pilsētas bērns, viņš atbrauc šeit no Stambulas. Vai viņš savā dzīvē ir redzējis zāli? Odin ir pilsētas bērns, mašallah manam Odinam. Brāli, viņš ir ļoti skaists suns, mašallah šim Odinam. Es ļoti mīlu, draugi. Vai redzat asti pie šī puiša? Viņš saka, es esmu šīs vietas līderis. Paga, mašīna nāk, paturēsim Odinu. Viņš saka, es esmu šīs vietas līderis, brāli. Ļoti dominējošs. Saprati? Ļoti dominējošs. Viņš ir ļoti bezbailīgs. Mašallah, tāpēc viņš ir tieši tas suns, kas man patīk. Skrien, Odins! Skrien, man slauva! Cilvēki, ak vai, Gehan skrien! Vai tagad nesakaujās pie žoga? Nāc, Odins! Odins, nāc! Redzi, tagad viņa domā tikai par Aresu. Viņa ir traki ieciklējusies uz Aresu, brāli. Tagad Odins cienīs Aresu. Nāc, vecstāv! Jaudieši mierīgi!
Nesatraucies, vectēv. Nāc šurp, paši. Nāc, nē, prom, nāc atpakaļ. Nāc! Odīs! Tagad iesim uz otru pusi. Viņš sekos mums, lai kur mēs arī dotos. Nāc šurp, saka tev. Nāc šurp. Mašallah, mans lauvēn. Tas ir liels mazulis, tas ir liels. Ļauj man viņus samīļot. Dēdē atnāc, vecīt. Gekāds vectēvs aizbēga. Vecīt, vectēv, ko tu dari ārā? Šis vectēvs ir īsts viltīgais. Vai tad viņa uzvedība un manieres neapgādina lapsu? Ak, Odins tulīt iesaistīsies, pagaidi. Vectēvs atkal nomira no greizsirdības. Uzreiz atskrēja, ka pievērsām uzmanību Odinām. Tagad, brāli, paņemsim Odinu atkal uz dārzu. Viņš nekarājās, būtu labi, ja viņš arī pakarātos. Tad tas būtu lieliski. Viņa raksturs, pašapziņa un stāja jau ir pietiekami. Tagad nāc paskatīsimies. Iesim ātri. Apstājies! Veiks tev izēj no durvju priekš. Kā mēs tagad viņu ienesīsim iekšā? Gokan, tu aizvērš durvis. Nē, izējiet ārā. Nāc, Odins. Nē, Areš! Apstājies! Nē, dēls. Pagaidi! Nē. Āres brāli uzreiz devās uzbrukumā. Uzreiz. Āres patiesībā uzkurina gaisot, nevis dede. Āres to dara. Viņš šit ar galvu tad aizbēg. Nu, draugi, man atkal nācās pārtraukt video. Odins šoreiz uzbruka tieši Zeinai. Labi, ka mēs tikko paslavējām Odinu, bet tagad viņš jau pārspīlē. Tagad pasties, Nataša ir mums blakus. Tajā brīdī es neierakstīju. Viņš pēkšņi mēģināja satvert Natašu. Vecīs, šobrīd Odins metas virsū gan mātītēm, gan tēviņiem neatšķirot. Neatšķirot mātītes un tēviņus. Ar Aleksu, jā. To jau ar Aleksu nav iespējams sadraudzēt. Neiespējami. Arī Aleks ir tieši tāds pats. Arī šis brāli uzbruk mātītei. Nē, labi. Vai tu to redzēji? Redz, viņš gandrīz iekoda Natašai. Nataša arī spītīgi staigā man blakus. Apstājies, labi. Pagaidi, dēls. Nāc, Odins, nāc. Izējiet ārā, meitiņ, paskaties. Izēj ārā, viņš jūs sakodīs. Izēj. Pagaidi. Abus savaldīt mums tiešām ir ļoti grūti. Mums būs diezgan jāpiepūlās, lai viņi mazliet socializētu, bet es nezinu, kā tas būs. Aleks arī nav kļuvis par cilvēku. Skaties uz dede. Dede, no kurienes tu tagad parādies? Nu, puisīt. Puisīt, tas nav kaut kur iestrēgs, Gokan. Ātri. Ej, ātri paskaties uz to. Ātri uz turieni. Ej, kur tu paliec? Ņem! Viņš aizskrēja, pielēc pie fistika. Nu, dēdē, vai tu esi traks vai kas, dēls? Lec ārā, bērns! Viņš aizskrēja un pielēc pie fistika. Nu, dēdē, vai tad fistika viņu vēl nav pamanījis? Fistika! Skaties, dēdē tur iegāja. Fistika! Un dēdē aizgāja pie viņiem uzlēca klāt. Vai viņš ir traks vai kā? Tiešām zvēru! Ar dēdē mums ir nepatikšanas. Izskāp no turienes. Tu arī izkļūsi. Nu, aiziet. Tu izkļūsi no turienes. Pagaidi, ļauj man aizvērt Odinu, brāli. Aizēsim Odinu tu tajā dārzā. Paga, Nataša, nenāc, meitiņ. Atpūtīsimies un pastaigāsimies droši. Citādi nevarēsim, brāli. Nāc, Odins. Brālis tiešām nesaprata, kas ar viņu notika, draugi. Viņš kļūs ļoti ass, ļoti. Viņš pilnībā ir pieņēmis šo vietu, nu, klasisks Rottweilers. Bet vai Karls un Hektors nav tomēr gudrāki par šo? Tieši tā, brāli. Šis gēns sievietēm tā nestrādā, brāli. Arī Odins mazliet izgāja no rāmjiem, vai ne, Odin? Nekauņa Odins. Tikko divreiz teicām mašallah, divreiz te uzslavējām dēls. Uzreiz palika iedomīgs. Arī Diabls neuzmācās mātītēm. Es saku, šis ir Odins. Diablam bija labi ar visiem, bet viņš ar visiem. Nē, šis brālis tur aizsedz Natašu, jūs to neredzējāt. Natašai, Zeinai. Visiem, jā. Viņš to izdarīja visiem. Dēdi, Are. Redz, ar to mazliet Gokan nodarbosies daudz, saprati? Mazliet pacentīsimies, paskatīsimies, pievērsīsim viņam uzmanību. Arī cerams, ka šodienu pārvarēsim. Citādi būs problēmas, brāli. Dēdē, tagad tu paliec tur. Labi. Dēdē, tu paliec. Dēdē, nāc. Dēdē, nāc, lai tev apskauj, nāc. Nāc, izēj šeit, no šeit tu viegli izies, nāc. Nāc, Dēdē. Nāc, tur iziet, nāc. Nu, paskatīsimies. Nu, paskatīsimies, Dēdē. Nu, paskatīsimies, Dēdē. Nāc. Nāc, vecīt. Nāc. Viņai jāiekarst, brāli, paskaties, cik greizsirdīga.
Natašu klēpī. Pagalais kādu samīļoja, labi. Nataša nāc, Nataša. Kur ir mana meitenīte? Kur ir mana skaistule? Malacis, Nataša. Malacis, asiģē. Malacis manām meitām. Skaties, viņai ļoti gribās. Viņai ļoti gribās, ļoti gribās. Viņai sirds lūst, viņai sāp. Fistiks, arī Fistikam ļoti gribās. Greizsirdīgais Fistiks. Pagaid, paskatīšos. Viņš iznāks no turienes, tikai lai viņš sev neko nedara. Skaties, aha. Pagaid, dēls, tu nāc ārā no turienes, es tev atbalstīšu. Apstājies, apstājies. Tu izkļūsi, aiziet. Dede lec kā ķengurs, kā ķengurs. Pietuvojies viņam, pietuvojies. Viņš tā dara, jo es pietuvojos, vai ne? Pagaid, paskatīšos. Izliecies, ka tu ej prom paskaties. Es eju prom. Dēls, tur ir mazliet asis tagad. Izliecies, ka tu mazliet ej prom. Dede, atā. Dede, ja tu pārliek pāri šiem vārtiem, vārti ir zemi. Vārti ir zemi, paskaties. Pārus pāri no turienes. Vai viņš tagad sapratīs, kā tas darbojās? Nāc, šeit, nāc. Pagaid, viņš tulīt pārlaiks pāri vārtiem, skaties. Redz, viņš ieraudzīja vārtus. Neredzēja. Dede, pārlec pāri durvīm, dēls, durvis ir zemes. Jā, lec pāri no turienes. Nāc, mīļais. Nu, aiziet. Nu, davai. Nāc, dede. Nu, paskaties. Dievs, lai tevi svētī, mašallah. Oi, viņš arī durvis atvēra. Ak, dede. Fustik arī aizbēga skrien, mazie tūlīt nāks ārā. Labi. Apstājies. Dede, apstājies, tu palaidi. Kā tu tur tiki, kā tu pārlēc, ko? Trakais, Fustik nāc šurp. Kur ir tās Fustik? Kur ir mana skaistule? Nu, draugi, jūs redzat dede, vai ne? Trakais aizgāja no šejienes un pārlēca turp. Viņš ir ļoti hiperaktīvs. Mēs nevaram noturēt dede nevienā vietā, viņš vienkārši bēg prom. Nu labi, šodien nolēmām mazliet pasocializēt šo Odinu babu. Pagāja ar grūtībām. Vai es nemēģināšu, kamēr ārēs dede vai Zeina ir ārā? Viņu dēļ viņš arī uzvilkās, kļuva vēl saspringtāks. Odinā bija īsts pašpārliecinātības uzplūds. Viņš uzreiz mēģināja nostiprināt savu līderību arī dārzā. Cerēsim, redzēsim. Mēs viņu pieradināsim, draugi. Viņa nekaujās un netrokšņos. Es jūs ļoti mīlu. Neaizmirstiet nospiest patīk un abonēt kanālu. Rūpējieties par sevi. Uz redzēšanos. Palieciet veseli, mani draugi.